Es varētu aiziet pie jūras, uzspēlēt basketbolu. Mums ir ļoti labs rotaļlaukums, kur mēs jau spēlējam basketbolu. Tā bumba ir? Jā, protams, ka ir. Ar šāvām, ka ir. Un kāpēc lai arī nebūtu? Kāpēc lai gan nebūtu? Jo viss jau, viss vienkāršākais ir viss tas parastākais. Edgar. A tas ir pēc skuru skaita. Baigi jauki, man jau patīk īsti. Kur tu te naudu ņem? Man vecāki... Iedod. Ko? Ietrājies? Man vecāki iedod šo to. Es jau pats parasti iztieku. Es tur paņemu šo to. Namā kaut ko. Tā kā vienmēr zinies, Edgar, bez šitā jau nevar. Un es veicēns visiem. Jo viss, kas Vācijā skatās. Jā, no rīta, kad jūs alkoholu lietat? Es nelietoju no rītiem alkoholu, Edgar. Alkohols lietot arī? Jā, varētu teikt, ka jā. Jo alkoholam jau no nozīmes galvenais jau cik tie grādi. Jo grādiem jau arī nozīmes tieši tikpat, cik tev ir gadu. Jo gadu skaitam jau arī nav nozīmes nekādas. Tikai tam ir nozīmes, jā, cik. Cik var daudz? Enerģijas lādiņš tev tas, jā? Es domāju, ka jā, Edgar. Es domāju, ka jā, enerģijas varētu jāsmelt noteikti no katru garām gājušu. Bet katrs... tu izvēlies smelt no šī enerģija, jā? Es domāju, ka draugs ir tas, kas pasniedz roku īstajā brīdī. Un to, ka, teiksim, draudzību varētu pārvērst, jā, teiksim, arī 7% starp mums runājot. Jā, tas noteikti ir tamdēļ, jā, kāpēc tu arī man uzdot šo jautājumu. 7% arī varētu arī draudzību pārvērst arī priekā, laimē, dejojošu savu ugunskuru, cik daudzos, es nezinu, bet jebkurā gadījumā katrs cilvēks, jā, ir ar savu esmību. Ar savu dotumu, ar savu sniegu. Suģistējuši problēma. To varētu rezumēt kā tādu maznodrošinātu, jā, teiksim, segmentu. Mana sūtība noteikti nav Kristus nerviem, jā, 25. Kanālam. Mana sūtība ir, nu, kādam tur kanālam. Mana sūtība noteikti ir pasniegt roku. Vājākam. Un, ja es spēju palīdzēt, noteikti nav problēma nekāda. Bet tu bieži palīdz cilvēkiem? Jā, ja palūdzu noteikti, jā. Jo, teiksim, dziedniecība un tas pats, kad uzgan, tas pats, kad, teiksim, jā, teiksim, varētu jāpalasīt šo te, tā jau ir jūsu problēma. Un kas tas ir? Tā ir jaunā darība gan. Kāpēc tu nometi uz grīdes? Un tāpēc, lai tu labāk redzētu. Palasi jauno derību? Es domāju, ka tev vajadzētu palasīt, Edgar. Nē, Artūru. Artūru, ko es bez teviem būtu darījis? Ko es bez teviem darītu, Artūru? Tu iedomājies. Iedomājies, cilvēks ir tik grēcīgs. Man pilnīgi ir amurs jāpielieto, lai viņam vienkārši pierītu purnu.